Nu jau vairākā gadu pieejama ļoti interesanta SketchUp versija, kas, domāju, noderēs jebkuram arhitektam, dizainerim, kas vēlētos vai nu uzlabot savas dizaina komunikācijas spējas ar klientiem vai kolēģiem, vai vienkārši atrodoties ārpus ofisa vēlētos ērti ceļā vai objektā radīt kādas piezīmes redakcijas jūsu radītajam dizainam. Tā būtu SketchUp for iPad versija, kas bez pamatfunkcijām, ko jau piedāvā SketchUp Pro un online versija, ļautu interesantos veidos, piemēram, prezentēt jūsu modeli. Radot prezentācijas laikā arī kādas piezīmes, vai prezentēt šo modeli augmentētās realitātes režīmā, kas to ļautu novietot kā maketu, piemēram, uz galda, un ērtu no visām pusēm apskatīt, nelaužot galvu, kā strādātu navigācijas rīki. Vai kā mēbeli, piemēram, novietot interjerā iekšā, apskatīt, kā tas izskatītos jau noteiktā kontekstā. Izmantojot tādas kā mākslīgā intelekta funkcijas, mēs jau varam radīt arī skicītes, kas uzreiz tiek pārvērstas rediģējumos 3D modeļos. Un izmantojot iPad piedāvāto lidera tehnoloģiju, mēs varam ātri veikt dažādas uzmērījumus telpām, vai nu tādā vienkāršotā līmenī piefiksējot visas sienas, ailes un dažādas priekšmetus, kas atrastos interjerā, vai radīt detalizētu fotogrametrisko modeli, kas jau piefiksē arī kā tekstūru visas mazās detaļas, ko varbūt uzreiz nesanāktu tā klasiskos ceļos ar metrimēru piefiksēt, bet pēc tam mēs varam to analizēt, uzmērīt, jau strādājot ar SketchUp for desktop kādām versijām.